Re, viss ēters ir te! Pārdaugavas uzvaras parks, kurš atbrīvots no okupācijas pieminekļa, varētu kļūt par vietu, kur piemin uzvaru pār Bermonta armiju. Tā saka Latvijas kara muzeja vēsturnieks. Viņa vērtējumā parka nosaukums nav jāmaina, jo to piešķīra nevis padomju varas, bet gan neatkarīgās Latvijas laikā. Šodien atklāta izstāde par parku, un tur bija arī mans kolēģis Dāvids Frēdenfelds. Pie Latvijas kara muzeja turpmāk būs apskatāma visa zināmā uzvaras parka vēsture no 1621. Gada līdz šodienai. Izstāde sākta veidot jau pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā. Muzejā uzskata, ka par parka nozīmi un vēsturi ir jārunā arī pēc okupācijas pieminekļa nojaukšanas. Uzvaras parku un attiecīgā okupācijas pieminekļa demontāža savā ziņā bija kā tāda mūsu latviešu pašapziņas atmode, es teiktu tā. Bet tas bija tikai tāds komats, un mums ir jāturpina par to runāt, jāturpina atgādināt. Izstādes autors, vēsturnieks Ainis Lociks, atgādina, ka parka vēsture ir daudz senāka par padomju laikiem. Apkopojot notikumus, to centies uzsvērt. Daudziem tas būtu pārsteigums, ka šo parku par uzvaras parku nodēvēja 1923. Gada 6. Septembrī par godu uzvarai pār Bermonta armiju, jeb Rietumkrievijas brīvprātīgo armiju. Respektīvi, padomju režīms izmantoja tos nosaukumus, kuri tika pielietoti neatkarīgajā Latvijā 20. Gadsimta 20. 30. Gados kā uzvaras parks vai vēlākā uzvaras laukums pēc 36. Gada. Tad šajā gadījumā tas tā kā cilvēku prātos aizmirstās, ka šie nosaukumi tika pielietoti neatkarīgajā Latvijā, un mums šie nosaukumi tagad rada tādu kā asociāciju ar padomu režīmu. Un tādā veidā viņi mēģināja sabiedrībā aizmirst par šīm neatkarīgās Latvijas simboliem. Katrs režīms, kāds bijis Latvijā, mēģinājis sabiedrību ideoloģiski ietekmēt, saka vēsturnieks. Šādas iezīmes no Krievijas puses redzams tagad arī Ukrainā. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc izstāde finansiāli atbalstīja aizsardzības ministrija. Viņš bija piemineklis visai šai vardarbībai, kas kaut kādā mērā mums asociējas tieši ar pašreizējo Ukrainas karu. Jo mēs jau dzirdam, ka Krievijas ideologi, viņi cenšas iznīcināt Ukrainu kā valsti. Vēsturniekam gan nav skaidrs, kāpēc ar nojaukšanu tik ilgi gaidīja. Tā ideoloģiskā nozīme un tas, kādu varu pie tā slavināja, visiem sen bija skaidrs. Būtībā jau šis piemineklis tika uzbūvēts faktiski jau padomju režīma norieta laikā un visu šo laiku ir nostāvējis neatkarīgā Latvijā. Tas, protams, būtu jautājums jau tiem politikiem, kas bija pie varas Latvijā līdz šim. Taču nosaukums nav jāmaina, atkārtot uzsver vēsturnieks. Pagaidām par parku vēsturi var lasīt tikai latviešu valodā. Muzejā saka, ka līdz nākamajai vasarai tiks sagatavots tulkojums angļu valodā pilsētas viesiem. Dāvids Frenenfelds, Igors Stāts, Latvijas televīzija.